Reizē ar pavasari iestāšanos šinīs sienās darbu uzsāks apmēram 50 cilvēki. Rūpnīcas Juro LCD galvenais darbības virziens – šķidro kristālu ekrānu ražošana. Faktiski tad ir paredzēta dažāda veida optisko sliedžu, tad automātiski aptumšojušo metināšanas masku ražošanai, dažāda veida citu pasīvo displeju ražošanai. Pēc Ventspils brīvostas pasūtījuma rūpnīcas celtniecība veic firmas konto būve. Šobrīd paralēli būvdarbiem notiek arī tehniskā aprīkojuma uzstādīšana. Lai ar to mirkli, kad ēka tiks nodota eksploatācijā, mēs jau varētu jau sākt jau pirmos ražošanas soļus. Šobrīd mēs šeit redzam, ka šī ir līnijas sākums, jā. Tātad notiek montāža, pieslēgšanas darbi pie ēkas infrastruktūras. Iekārtas ir pirktas no Japāņiem. Šī tehnika atbilst ražošanas prasībām un ir samērā uzticama. Šajā nozarē viss ļoti ātri attīstās, jā, teiksim, jūs šodien nopērkat telefonu jaunu, jā, pēc divām mēnešiem viņš, protams, ir novecojis, jā, bet ir lietas tā, teiksim, tā tehnoloģijas, kas nenovaco, kas ir pamatā tādas, jā, viņas paliek industriāliem pielietojumiem, un tas ir tas, uz ko mēs orientējamies. Telpās, kur tiks radīti šķidro kristāla ekrāni, tiks uzturēts īpašs mikroklimats. Jā, ievēro arī sterilitāte, kā operāciju zālē. Tāpēc, kad jebkurš puteklis, jā, teiksim, viņš ir ļoti kaitīgs šim procesam. Starp stikliem ir ļoti plāna atstarpe, jā, tad no 3 līdz 10 mikroniem, kas ir tā kā, nu, ja mēs varam salīdzināt, jā, tad cilvēki, teiksim, tāds vidējs mats, jā, ir ar 50 mikroniem biezumā, tad iet mats trāpa, teiksim, tur iekšā, tad, protams, tas ir vairāk ir nederīgs displejs, jā. Tāpēc šeit vēlāk tātad cilvēks strādās attiecīgos tērpos. Speciālisti, kuri apkalpos ražošanas iekārtas, tiks apmācīti tepat uz vietas. Daļa strādnieku ir jau pieņemti. Šie cilvēki, kas mums inženieri, kas šobrīd strādā, jā, viņi ir, tātad būs tie cilvēki, kas vēlāk strādās uz šīs līnijas, izgatavos, un labākais veids, kā var iemācīties, jā, šīm iekārtām strādāt, ir piedalīties no paša sākuma, no ieviešanas, no uzstādīšanas, no vadiņu salikšanas, jā, nu, tā pieredze tā arī rodās. Šobrīd plānotā ražošana ietver 7 produkcijas veidus. Vairākas Eiropas valsts jau izrāda interesi par precēm, kuras ražos jaunajā rūpnīcā. Mūsu klienti faktiski gaida šo nākošo soli, kad mēs varēsim iedot testu paraugu. Un, protams, šo nevar izdarīt, kamēr mēs neesam palaiduši. Jā. Tad ar to jāsāk šis process, kad ražošanas, teiksim, apjomi visā pasaulē samazinās. Jā. Ražot, teiksim, kaut kur ļoti tālu Āzijā paliek mazāk izdevīgi, nu, un tad tā, teiksim, šī ražošana pārvācās atpakaļ uz Eiropu, bet nevis uz tām valstīm, kas ir dārgas. Bet, nu, tad, teiksim, Baltijas valsts ir viens no tām, uz kurām šis te uzsvars ir. Ja rūpnīca tiks nodota eksploatācijā februāra beigās kā ieplānots, tad jau aprīļa beigās būs gatavi pirmie produkcijas paraugi. Solvita Demanta, Tatjana Saksa, Ganskiņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.